Un tieši pavasaris, starp citu, ir bīstamākais laika brīdis motociklistiem. Autovadītāji vēl nav pamanījuši īsti, ka šādi transporta līdzekļi ir parādījušies uz ceļiem, un arī paši motobraucēji, teiksim godīgi, nav īsti iesildījušies un nav sajutuši no jauna, kā tad uz ielas uzvedas viņu zels rumaks. Un par to, kāpēc motociklistiem sezonas sākumā vajadzētu atjaunot savus braukšanas prasmes, pastāstīs mūsu kolēģis Uldis Birziņš. Līdz ar pavasara iestāšanos pamodušies arī motociklisti, kas ar vien vairāk manām pilsētu ielās un uz ceļiem ārpus apdzīvotām vietām. Viena no šādām braucējām ir Annija. Viņa stāsta, ka uz ceļa svarīgākais ir vispirms parūpēties par savu drošību. Ikdienā noteikti vajadzētu vispār vērot citas mašīnas, vispār uz ielas skatīties, kā viņas brauc. Nevis domāt, kā tu tur brauks, bet skatīties, vērot viņas. Viņa, tāpat kā daudzi citi motociklisti, ieradusies Rīgā Biķernieku trasē uz bezmaksas drošas motobraukšanas dienām, lai pēc ziemas miera atsvaidzinātu savu ziemeļus braukšanā ar šo divriteņu transporta līdzekli. Ir nocietušies jau, tas jau ir tā, ka pavasars ir ieildzis, ja, tad visiem jau gribās jau tādu braukšanu, to braukšanu jau visiem vajag. Mēs esam rudenī nolikuši savu motociklu visu ziemu. Tie, kas, nu, pieņemsim, neko sportisku nedara, tik tā ir ar taisnām kājām pa ledu staigājuši, ja, tad tagad jāsāk dejot. Ne? Ar galvu mēs it kā saprotam, ka mēs rudenī braucām šādi, un tagad ir tas, kad mums tās rokas varbūt neklaus, varbūt mums ir tas vestibulāris aparāts jāpamodina, ja, tad nav šī līdzsvara sajūtas tik labas, un te tā ir tā īstā vieta. Īstā vieta, kur to izdarīt. Ja? Tad atsaucība ir diezgan liela. Eksperti stāsta, pirms došanās ielās pirmkārt ir jāpārbauda motocikla tehniskais stāvoklis. Drošas braukšanas instruktors Rudolfs Bergmanis stāsta, ka situācija gadu no gadu uzlabojas un pieauga motobraucēja izpratne par šādu nepieciešamību. Visi ir pieraduši, ka brauc ar mašīnu, līdz brīdim, kamēr mašīnai, nu, kad apskatai, saka, ka tev tur krīt caurums slieksnī, nu, tad kaut ko sāk remontēt. Ar motociklu arī, lai viņš būtu foršs, viņš ir jākop. Un tāpēc arī skatās līdz arī šodien to, ko es redzēju. Pirmajos gados mums brauc cilvēki, kuriem tā keļa no dakšām, kur nav bremžu, kluči, kur vēl kaut kas. Tad šodien skatoties, tā situācija ir daudz labāka. Tie motocikli ir sako. Motocikls tomēr ir transporta līdzeklis, kurš tādā brīdī, ka kaut kas nav kārtībā, tas nav iebrauc grāvī. Tas ir parasti traumas, ekipējums un dārgis. Biķernieku trasē motociklistiem ir iespēja izskrieties ar savu motociklu, pabremzēt, izbraukt konusus, tādējādi atsveicinot savas spējas un sajust motociklu, kā tas uzvedas uz ceļa. Zinoši instruktori pēc tam norāda uz pieļautajām kļūdām. Šāda iesildīšanās pirms sezonas sākuma būtu vēlama visiem. Instruktors Uģis Spēlmans stāsta, drošas laukumus vai trases var atrast daudzās Latvijas vietās. Biķerniekos šeit arī notiek vakaros dažādas treniņi, un tas nav tā, ka tas notiek tikai tie treniņi notiek tiem, kas brauc sacensībās vai kas grib braukt nu, kaut kādus tur, ātras braukšanu un tā sporta motocikli. Nē, tu var ierasties ar savu motociklu, vienalga kādu lielu, mazu čoperi. Oficiālā motosezonas atklāšana šogad notiks 29. aprīlī, dodoties kopīgā parāds braucienā par Rīgas ielām. Uldis Birziņš, Normunds Pavlovskis, Latvijas televīzija.